и всех нас утром солнце собирает. У памятника читает стихи Аспазии. Tas vārds, tas pats par sevi skan. Ne kokļu valdzinošās spēles, ne lakstīgalu viļu mēles, ne viena skaņa neskan tā, kā brīdī. Tas vārds, tas pats par sevi zied. Lai būtu gars, lai būtu kļava, ne vienā tādas puķes nava, kas ziedātu tik brīnišķa, kā brīvība. Tas vārds, tas pats par sevi deg, ne ogles slēptas tālni kvēlēs, ne liesmas izplatušās mēlēs, vēl nedeg tādā karstumā, kā brīvība.